Re! Viss ēters ir te! Grupa Citi zēni Turīnā aizvadījuši pirmo mēģinājumu uz Eirovīzijas skatuves. Latvijas delegācijas pārstāvi atzīst, ka itāļu tehniskajam personālam, kas nodrošina translāciju mūsu izvirzītās vēlmes, ir liels izaicinājums. No Turīnas stāsta Evalds Dukuls. Nekaitini mammu, tas mans darbs. Agri no rīta Latvijas delegācija devās uz Eirovīzijas arēnu, lai aizvadītu pirmo mēģinājumu. Pirms tikt iekšā obligāts Covid tests un drošības pārbaude. Telpās var atrasties tikai sejas maskās. Gari koridori, entās telpas, skaņas pārbaude un pārējās tehniskās lietas un citi zēni pirmo reizi kāpju uz Eirovīzijas skatuves. Citiem zēniem ir aizvadīts pirmais mēģinājums uz Eirovīzijas skatuves. Katrai delegācijai tiek dotas 30 minūtes un pašu laiku ir jāpamana un jānovērš visas kļūdas. Un pēc redzētā kļūdu esot daudz. Itāļiem šogad ir liels izaicinājums tehnoloģiski un šobrīd rādās, ka ir kaut kādas lietas, ar kurām viņi nav tikuši galā un automātiski tas ietekmē arī mūsu priekšnesumu. Nav tā, kā mēs bijām iecerējuši un kāds sākotnējais uzstādījums bija. Šobrīd lielākā tā lieta tās ir gaismas. Un kadrējumi arī viņi ir neprecīzi, viņi ir varbūt, kad operatori varbūt nav vēl ieskrējušies un viņiem šie kadri ir tādi samocīti statiski, kaut gan mūsu dziesma ir ļoti ekspresīva, viņa ir tāda dzīvespriecīga. Komentāru tiešām ir daudz. Latvijas delegācija dodoties uz mēģinājumu negaidīja, ka viss ies gludi. Tomēr nedomāja, ka ķibeles būs tik daudz. Bet neskatoties uz tehniskām lietām, grupa Citi zēni uz skatuves jūtās kā mājās. Tomēr atzīst, ka uztraukums esot. Man liekas, ka viss būs ļoti labi. Teiksim tā, stresa no sāka. Pirms mēs gājām virsū bija nula, bet uzreiz tās skatuves tas ir... Nu, tā skatuve ir milzīga. Nu, bija tāds wow moments. Un, tagad, bet mēs esam trīs reizes izmēģinājuši. Mēs esam tiešām reāli gatavi jau otram mēģinājumam. Es domāju, ka pēc tam viss būs. Man mīļākā daļa uz skatuves ir tas, ka pirms mēs nākam virsū, uz zemes parādās aplītes ar manu vārdu un manu krāsu, un man ir tikai jātnāk. Fantastiski, ir super. Bungas arī, bungas vienkārši parādās uz skatuves. Tu atnāc, un viņas tur ir, un viņas saliktas tā, kā man patīk. Tieši tā. Supernovas tiešraides lielākais grupas hīts, kuru apsprieda visos soctīklos, atgadījās arī uz Eirovīzijas skatuves. Bikses saplīsa! Mēs Rīgā mēģinām katru nedēļu mēnešiem ilgi, un bikses neplīst. Un šodien pirmais mēģinājums, un tas mitrums šeit gaisā un bikses saplīst. Tan, tan, tan. Bet ir arī pozitīvā ziņa, jo mums uzdāvināja fēnus katram tikko un visāds matulākas. Ar fēnu vienīgi bikses nesalabos, bet nu... bet mēs šoreiz bija... Mēs jau bijām gatavi tam, ka bikses plīsīs, un tev bija saskaņots apenis šodien. Jā. Nākamajam mēģinājumam Itālijas tehniskajiem darbiniekiem ir jāņem vērā mūsu valsts delegācijas ieteikumi. Otrais mēģinājums notiks 4. maijā. Evalds Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Turīnas, Itālija.